Re, viss ēters ir te! Pēc sabotāžas Baltijas jūrā gāzes vada Nord Stream, Latvijas valsts drošības dienests ir rosinājis ieviest papildu drošības pasākumus kritiskās infrastruktūras objektos enerģētikas pārvades jomā, lai gādātu par fiziskās drošības un apsardzes pastiprināšanu. Drošības dienests gan Latvijas televīzija atzīst, tā rīcībā nav informācijas par tiešu teroristisku vai diversijas raksturu apdraudējumu Latvijai, tādēļ paaugstināt terorisma draudu līmeni mūsu valstī nav pamata. Turpina Odita Krenberga. Nord Stream gāzes vadus pārāvušie spēcīgie zemūdens sprādzieni, kas notika Baltijas jūrā Bornholmas salas apkārtnē, ir reģistrēti arī ar Latvijā izvietotām iekārtām. Vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs seismoloģisko monitoringu veic sadarbībā ar universitātes pētniekiem. Latvijā novērojuma stācija atrodas Slīterē, un mūsu seismologu teiktais apstiprina dāņu un zviedru kolēģu versiju. Tā nebija zemestrīce, bet visdrīzāk cilvēka radīta ietekme. Šos novērojumus ir identificējušas visas valstis, kuras ir, tā teikt, pietiekami tūšam notikumam, lai vēl šīs svārstības varētu reģistrēt. Jo, pieņemsim, ja mēs salīdzinām ar Dāņu vai Zviedru novērojuma stacijām, tad mūsu novērojuma stacijā, protams, šīs svārstības bija daudz mazākas, jo kamēr šis triecienvilnis atnāk līdz Latvijai, viņš, protams, zaudē enerģiju. Pētnieks gan atzīst, ja Latvijā būtu vēl kāda novērošanas stacija, tad uzbrukuma gadījumā kādam no mums tuvāk esošiem infrastruktūras objektiem varētu precīzāk noteikt konkrēto vietu. Speciālisti ieskatā gan Latvijai palikšana bez gāzes pēc līdzīgiem incidentiem nedraudētu kaut vai Inčukalna krātuves dēļ. Arī ja notiktu uzbrukums citām zemūdens komunikācijām, piemēram, elektropiegādes kabeļiem, katastrofa nenotiktu, jo ir citi avoti, piemēram, Rīgas TEC un Daugavas elektrostācijas no kuriem elektrību ņemt. Tīvi teoretiski, jā, tiem kabeļiem var uzbrukt, tāpat kā uzbrukuši, mēs visi redzējam gazas vādam, var traucēt to saites darbību, bet laba ziņa mums, slikta ziņa ļaundariem, Baltijas reģiona energosistēma no paša sākuma veidot tā, lai apmērināt N-1 un N-2 kriterijas, ko tas nozīmē, sistēma jābūt darbspējīga. Visai līdzīgi esot arī ar interneta nodrošinājumu. Ir bezvadu sakari, tā skaitā caur satelītiem, ir arī kabeļu infrastruktūra, kas ir zemē ierakta. Bez sakariem nepaliksim, ja uzbruktu optiskajiem kabeļiem, kas atrodas jūrā. Runājot par tiešu uzbrukumu konkrētam kabelim, es domāju, tas nav tik kritiski. Protams, tas rada neērtības, tādēļ tie ir pamat kanāli, kas ir mums saziņai, ar ārpasauli, tad no savienojuma, kur ir šobrīd pārzonda Zviedrijā, optiskie kabeļi no Ventspils, bet katrā ziņā ir arī citi apvedceļi, kuri var nodrošināt mums komunikācijas kanālus. Par gāzes noplūžu nodarījumu videi Latvijas valsts vides dienests atzīst, ka tūlītēju būtisku negatīvu seku nav. Nav arī, piemēram, ziņu par bojā gājušām zivīm, taču tiek uzskatīts, ka vēl par agru izdarīt secinājumus, tā kā dabas gāze pārsvarā sastāv no metāna, tā izplūde lielos daudzumos var pastiprināt klimata izmaiņas veicinošo siltumnīca efektu. Odita Krenbēga, IVOVS, Latvijas televīzija.